Kad rudens darbi apdarīti un pār laukiem veļas miglas kamoli klāt ir veļu laiks. Senie latvieši ticēja, ka šajā laikā veļi nāk ciemoties uz dzimtas mājām un ar padomiem palīdz palikušajiem. Rudens laiks jau vispār ir tāds apcerīgs, kad mēs domājam par savu dzīvi un par savas dzīves jēgu un par to, no kurienes mēs nākam un no kurienes mums nāk zināšanas un pieredze. Jo ne jau visu mēs iemācāmies šajā dzīvē, mēs tur ļoti daudz ko jau atnākam šeit, un tad, kad mēs tā sākam par to domāt, mēs saprotam, ka jā, ka ļoti daudz kas nāk no mūsu senčiem, no mūsu priekštečiem. Veļu laiks tika atzīmēts katrā mājā, vispirms to kārtīgi sapošot, bet pēc tam veļiem tika klāts mielast galds no tā, kas pašu izaudzēts un sagatavots. Mūsdienās par šīm senajām ierežām galvenokārt atgādina folkloras kopas publiskos pasākumos. Jo daudzas lietas, ko mēs mūsdienās darām un ko cilvēki dara, tad, kad viņi sāk par to tradīciju domāt, mums ir tā kā saglabājušās, nu, es to reizēm sauc par gēnu atmiņu. Viļa plūdoņa muzejā Bauskas novadā veļu laiks svētīšana jau kļuvusi par tradīciju, bet ideja šādu pasākumu rīkot esot nākus no pašiem iedzīvotājiem. Latviešiem ir ļoti svarīgas dzimtās mājas. Un tā kā mūsu radinieki bieži vien ir aizgājuši prom no mājām un arī aizgājēji nav apglabāti savas dzimtas kapos, bet citos novados un citās pilsētās, tad veļu laiks ir tas brīdis, kad mēs viņus varam sasaukt mājās. Vēra tiesi veļu vārti līdz pašāmī galiņāmi, līdz pašāmī galiņāmi. Veļu laiks jeb dievainis ilgs 4 nedēļas no Miķeļiem līdz Mārtiņiem. Mūsdienīgās izpausmēs šajā laikā notiek svecīšu vakari.